Neilgi pēc vēlēšanām Straķis savā Telegram kanālā publicēja ierakstu pa Edgaru Krāmiņu, kuru viņš iepriekš bija atbalstījis un kura dēļ viņš pat aicināja citiem iestāties Edgara Krāmiņa veidotajā sarakstā un piedalīties Saeimas vēlēšanās. Un, nu, tagad tai rakstā viņš apgalvo, ka Krāmiņš esot slikts, viņam tur ir saikne ar valsts drošības dienestu un ar Čegu. Bet tas visbriesmīgākais ir tas, ko Straķis saistībā ar šo rakstu ir rakstījis komentāros vēl. Un tur viņš rakstīja, ka nesot aktīvi piedalījies priekšvēlēšanu kampaņā. Jo, nu, viņš esot bijis ķielnieks, pa cik viņam esot šāda informācija, kura, nu, vismaz viņa redzējumā ir arī ļoti autentiska un uzticama. Un šeit tagad ir jautājums, kāpēc tu nepateici iepriekš pirms vēlēšanām šito lietu cilvēkiem? Kāpēc tu turēji to visu zem deķa, slēpi, faktiski maldināji vēlētājus, maldināji sabiedrību? Ja, kaut arī tu zināji, ka tur ir šitādi netīrumi. Ja, kāpēc tu to visu nepateici agrāk? Tā, manuprāt, ir tāda apzināta sabiedrības savu sakotāju maldināšana no Straķa kunga puses. Manuprāt, tas ir galīgi garām. Vajadzēja jau laikus tiešām godīgi komunicēt par to, ka viņa rīcībā ir šāda informācija, nevis speciāli nogaidīt, kamēr vēlēšanas ir cauri, kamēr viss tas stāsts ir beidzies, un tad tikai sākt par šitām lietām runāt. Un faktiski es uzskatu, ka viņš pat melo par to, ka viņš nebija aktīvi piedalījies priekšvēlēšanu kampaņā. Jo skatoties uz to, kā viņš ņēmies tajos aptuveni divos mēnešos, pirms vēlēšanām mums nākas secināt, ka nu, nekur nav novērojams tāds lauzuma punkts, kur viņš pēkšņi būtu kļuvis kaut kā neaktīvs, kur viņš pēkšņi būtu kaut kā baigi distancējies no tā saraksta, bet ka nu, viņš savā stilā visu laiku ņēmās, kā viņš ir ņēmies jau pirms tam. Viņš jau no paša sākuma nekad nepateica skaidru un gaišu, ka viņš startē no 4. Saraksta, ko viņš domā par to partiju Tautas kalpu Latvijai, ko viņš domā par citiem saraksta esošiem cilvēkiem, ko viņš domā par to programmu, kuru tā partija tur ir iesniegusi, CVK, to visu viņš nekad nekomentēja. Nu, vismaz man nebija iespējams noskaidrot, no kura datuma tad viņš sācis distancēties no tā saraksta, no kura datuma viņš tur vairs nav bijis iesaistīts. Vismaz man neizdevās saredzēt kaut kādu lūzuma punktu un distancēšanās punktu no tā 4. Saraksta, ieskatoties Straķa kunga sociālajos medijos, man personīgi šāds izgājiens rada dziļu vilšanās sajūtu, jo, nu, manuprāt, tomēr politiku vajag veidot pēc iespējas caurskatāmā, un faktiski viņš jau pats arī uz priekšu virza to ideju, ka nu, viņš visu kaut ko atklāja, visādas slepenas lietas izgaismo, bet, nu, šeit būtu tiešām adekvāti bijis no viņa jau laikus pirms vēlēšanām skaidri un nepārprotami distancēties no tā saraksta, pamatot šo distancēšanos ar attiecīgo informāciju, nevis kaut kā slēpt šo informāciju, nu, faktiski maldināt savus sekotājus un sabiedrību kopumā. Jo, nu, gana daudz cilvēki, es domāju, arī tieši viņa dēļ aizgāja uz vēlēšanām domādami, ka tas ir labs saraksts,
jo viņš tur ir virsū, kuriem varbūt arī patika, kā viņš dara lietas, kā viņš atklāja lietas, bet īstenībā viņš uz tā saraksta tad nemaz negribēja būt, slēpjot informāciju no saviem sekotājiem, faktiski viņus apmānīja un pamudināja balsot pa cilvēku un pa sarakstu, kurš īstenībā, vismaz viņa redzējumā, ir slikts. Manuprāt, tas vienkārši nav krietna un cienījama politiķa izgājiens, kā viņš to visu darīja. Paldies, ka skatījāties!